Pavasarī prāta vētrai gaidāms jauns albums Septiņi soļi svaiga gaisa, bet kamēr ārā vēl jābrien pa slapdraņķu un līdz pavasarim šķiet vēl diezgan tālu, grupa savus klausītājus un fanus priecēs ar vienu singlu no jaunākā albuma. Tas saucas Ziemu apēst un iznāk tieši šodien. Ko tas nozīmē apēst ziemu, to jautāsim pašai prāta vētrai. Labrīt! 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 Milzīgs prieks jūs redzēt. Paldies! Jūs tāds skaisti sapucējušies. Kolēģis Andris Vieta droši vien skatās un domā, viņiem visiem ir tādas pašas žaketes kā man. Tāda sakritība, vai ne? Jā. Jā, tā notiek, kad mums slavenie cilvēki, kas nāk ģērbis vienā garderobē arī ar diktoriem. Bija vēl kaut kas tāds, ko gribējās paņemt. Broša. Mārs Kleitu gribēja, vai mēs nepaspējām. Tāda smuka uz lencītē bija. To dzelta no, jā, es arī uz to vienmēr. Labs. Izskatāties ļoti labi, jā, nav šaubu. Un izklausāties arī, jā, par to arī mums nav nekādu šaubu, par to ziemu apēst. Kas tas tāds ir, jā? Nu, man liekas, konkrēti par šo skaņdarbu runājot, viens no tādiem interesantiem gadījumiem un vēsturē tādi mums ir vairāki. Dziesma, kas ierodās pēkšņi, spēcīgi, pārliecinoši, šī gadījumā paldies liels Jānim par to. Mm-hmm. Pie kam viņš ilgi negribēja rādīt, kā saka ģimenē, neesot gūs akceptu ar pirmo noklausīšanos, vai ne? Tas demo, kas viņam bija. Bet saņēma dušu, parādīja. Man liekas, mēs visu reizi sajūtām, jā, tas ir tas. Tie, kam diezgan skaļi visu laiku uz ausīm klausās, nē, es jums nerādīju. Nu jā, noķērām aiz astes, uzreiz ierakstījām un... Ja pareizāk sakot uzreiz, kā saka, noformējām to gabaliņu. Ziniet, reizēm arī mūzikā ir diezgan matemātiski un sarežģīti, kad tev ir pants, bet nav piedziedājuma. Tad tu lipini to piedziedājumu. Vai ir piedziedājums, nav panta. Un tad tu kaut ko tur mēģini, tur mahinē. Un, nu, jāsaka, tā vēsture rāda, ka vienmēr ar tiem dziesmām kaut kas arī notiek. Bet ir nu, tādi tīradņi, kas rodās, viņi ir, hei, viņš ir šeit, tu viņu paņem un ieraksti un... Tāds pareizi, un tādu mēs viņu šodien dzirdēsim. Es pareizi sapratu, ka tur ir arī tā kā kaut kas no bilžu parakstiem sociālajā tīklā Instagram. Jā, tā ir radās, jā, ideja tāda, ka es nemāku rakstīt dzeju, un iepriekšējā albumā mums arī jau bija tādi daži piemēri, ka mums vajadzēja no kaut kurienes, kā saka, iedvesmoties vai tādi mazi uzdevumi, no kuriem mēs mācāmies, kā varētu rakstīt dzejoļus vai interesantas lietas, ko mēs pierakstam. Un šī gadījumā es Instagramā, kad eju iekšā, es skatos ik pa brīdim cilvēki ļoti interesanti paraksta bildes. Te es. Nu, te es, piemēram, jā. Jā. Un nu, tāda arī dziesma. Te es un jā. Un šī gadījumā vairāk pa gadu kaut kur es vienkārši rakstīju ārā tādas mazas frāzītes vai tur teikumiņus. Un mājā... Vairāk pa gadu tu to dēļ? Jā, apmēram. Tā man makā vai blociņā stāvēja, tas pierakstītais. Nu, bet bija arī trīs citādi. Galā. Jā. Un mājās, jā, sanāca, kad iedziedējumi parādīja sievai, un viņa teica, tu šito nerādi labāk, jo nu, tas nevajag šito radīt. Un tāpēc tu nerādīji, ja? Jā, es tāpēc nerādīju. Un trakākais sanāca to, kad es jau bija divas idejas, kuras teica, viņš teica, šitās tu noteikti vispār pat nerādi. Nu, tas ir tie bija divi superhiti, kurus viņš izdzēs, ja? Jā. Tā kā, tu izdzēs viņus? Tā kā divas singles mēs vienkārši nezinām. Jā, pat labi, ka mēs jau to ziemu apēst izglābām. Labi gan, jā. Labi gan. Starp citu, vai varam iespēlēt varbūt īsu fragmentu? Jā, varam iespēlēt. No jaunā singla. Jā. Ledus gabalu lauskas trauslas slēpjas zem septītās ribas un tad, kad paliek augsti es ziemu apēst gribu bet naktīs nevaru aizmigt kad vētras ūdeņas plosa tad es jūtos kā vientuļa sala vai kā krūzīte bez osas kad paliek augsti es gribu ziemu apēst Jā, septiņi soļi svaiga gaisa, tas nozīmē, tas ir pavasarī albums būs, jā? Jā. Maijā. Jā. Maijā. Cik tur kopumā mēs varam sagaidīt plašu to kompozīciju klāstu? Tieši 10 kompozīciju klāstu, jūs varat sagaidīt šajā albumā. Jā, 10 dziesmas. Nu, man liekas, mēs ļoti labi šoreiz pastrādājam. Es negribu teikt, ka citreiz mēs varbūt tā netik labi pastrādājam, bet šoreiz kaut kā ļoti nu, koncentrēti, visi mērtiecīgi ar attieksmi. Pagājušo gadu vairākas reizes braucām uz Berlīni.
tādas divu nedēļu sesijas. Mums bija maijā, mums bija septembrī, mums bija novembrī, un tad novembra beigās mēs arī rakstījām albumu. Un pieredze tāda, jo labāk tu sagatavojies, jo ātrāk un vienkāršāk tu to var ierakstīt. Bet Berlīnē pilsētā ir kaut kāda nozīme. Tas kaut ko dod vai vienkārši tur ir laba studija, tāpēc tur jābūt. Tur sakrita viss. Nu Berlīna kā tāda iedvesmas pilsēta un tas stāsts par sienu un abām tām pusēm un kaut kādām pretrunām un tai pašā laikā vienu vienotību. Studija. Studija brīnišķīga, laba studija. Mūsu producents Aleks Silva, kurš dzīvo tur. Protams, arī viņam izdevīgā bija, ka mēs braucam uz turienu nevis kaut kur pa pasauli, vai ne? Meklējam vēl kādu studiju. Nu, šķiet, ka viss labi salikās tur. Jā, jūs arī paši esat teikuši, ka tā būs tāda atgriešanās pie vecās labās klasiskās Prāta vētras. Kāda ir tā klasiskā Prāta vētra? Man liekas, skatītāji, klausītāji jūs vienmēr mīlējuši arī cauri visiem tiem eksperimentiem pa vidu. Mēs ceram, jā. Mēs ceram. Nu, šis varbūt nebūs tik eksperimentāls albums. Mums bija sajūta, ka mums mazliet jāatgriežas pie četriem krastiem. Pie albuma, kurš mūsuprāt bija ļoti spēcīgs, kurā bija labas spēcīgas dziesmas. Dziesmas, ko var dziedāt stadionos līdzi. Nu, dziesmas, kuras paliek arī pēc tam. Teiksim, pēc gadiem vai nespēlējot koncertus, viņas turpina spēlēt. Nu, tas uzstādījums mums bija tāds, tāpēc arī Aleks, jo Aleks bija četru krastu producents. Nu, vai tas mums izdevās, to mēs redzēsim maijā, mazliet jau pat šodien, vai ne? Jā. Varbūt jau kaut kāds ir radies priekšstats par to mazo fragmentiņu, ko mēs tikko dzirdējām, bet nu, pašiem ir laba sajūta. Jā, un vasarā mēs ar koncertiem. Tad, jā, es jau gribēju jautāt Kasparam par to, cik pilnīgi ir tā aina par to, kā izskatīsies šie koncerti vasarā. Faktiski skatuvi mums ir zinām, nu šobrīd mēs viņu tāmējam. Un mēs tas jau ir jā, pats... pēc intervijas dodamies tur divas, jāsametina vēl divas tādas. Un faktiski tad rāmis ir. Tas zinām, cik augsti mums jāstāvē. Jā. Nu, tā kā viss būs kā parasti. Prāta vētra ar lieliskiem vasaras šoviem. Jūlijā, tātad, augustā. Jā, Jelgava, Ventspils, Valmiera, man zina, tā būs. Jā, un Rīga, tas 9. augusts. Un biļetes mēs sākam jau tirgot no šodienas pusēm desmitiem. E-kas.lv vai fiziska vieta spicē. Mēs šodien būsim pusēm desmitos. Jā, pūkstēt desmitos. Mēs būsim jaukās pārdevēt cepurītēs. Pirmās biļetes tirgosim paši. Tā kā, ja kādam šodien brīvāk dienu, uz skolu nav jāiet, uz darbu nav jāiet, mēs desmitos jūs gadam spicē. Tur jau veidojas rinda noteikti šobrīd. Bet, jā, ja jūs gribat pilsētiņi. Visu saprast cīkāk, tad ejiet mājaslapā www.ziemuapest.lv. No desmitiem viņa varās vaļā un tur viss būs skaidrs. Tur tāda interaktīva lieta. Es atceros, pagājušajā reizi Valmierā bija koncerts. Vienā no koncertiem bija, kad Renārs sacīja, es biju stadionā koncerts, un Renārs stāvēja uz skatos, loģiski. Un teica, tā, tie cilvēki, kas sēžais sēdus savā mājā, jo tur mājas ļoti tuvu stadionam. Tie jau es skatos, tur zivtiņu uz galda, iznests, tur pikniks, patīkam klausīšanos. Šoreiz pauku priedēs tas. Jā, pauku priedēs. Bet ir ko pieskandināt arī. Nu jā. Nu. Tā ir ļoti katreiz jau tas tāds... nozīmīga vieta Prāta vētrā, jo Valmiešu rokfestivāla, cik mēs esam spēlējuši. Ļoti liela, skaista tā brīža Latvijas iespaidīga koncerta.